Čau! Ja tu skaties šo video, tas nozīmē, ka tu esi izlēmis pievienoties mums NL kompānijā un būvēt savu mazo biznesiņu. Nu, lūk! NL kompānija ir, kas tev piedāvā produkciju, ko tu pats lieto sev un pēc tam rekomendē citiem. Un tā tu iegūsti sev personīgu apjomu punktos un tā tālāk. Nu, lūk! Jā, man tev pastāstīt sīkāk, lai tu tik tiešām saprastu, kā tas notiek un kā tas ir jādara. Ar ko mēs sākam? Mēs sākam ar reģistrēšanos. Tu pierģistrējies un tev būs tavs ID numuriņš, kurš ir jebkuram no mums, kas ir NLA. Bet pēc tā jau nāk aktivizācija, kas tev ir jādara. Tev ir jāiegādājas produkti 75 vērtībā. Vismaz, lai tu būtu aktīvs menedžeris, tas ir apmēram 130 eiro. Tu aktivizējies un jau par šiem pirmiem 75 tu iegūsti cashbacku. Cashbacks ir 14 eiro. Plus līgums, stabils līgums uz pusgadu, jo savādāk, ja tu esi tikai reģistrējies, tev pēc diviem mēnešiem kompānija izdzēsīs, ja tu neaktivizēsies no sistēmas. Nu, lūk, un tad tev ir stabils līgums uz pusgadu, bet tas nenozīmē, ka tev nav jāaktivizējas katru mēnesi, ja tu tik tiešām gribi strādāt, nu tik tiešām gribi pelnīt. Plus, tu, protams, dabūsi produktiņus, kurus tu lietosi, ar kuriem tu dalīsies, postos Instagramā, ar saviem draugiem, radiem parādīsi, viņi varēs pasmaržot. Un ar savu labo dalīsies, kas tev viņos patīk un vispārējās. Un kā mēs rēķinam cashbacku? Cashbacku mēs rēķinam, mēs ņemam tev 75, reizinam ar 0,4 un dalam ar 2. Tas ir 75, reizinam ar 0,4 ir 28, izdalam ar 2, tu dabūs savus pirmos 14 eiro par saviem pirmajiem 75, saviem aktīvajiem 2. Bet pēc tava 70. PV, 71, 72 un tā tālāk, visu mēs jau reiķinām dubultā, tas nozīmē nevis 0,4, bet 0,8. Nu, lūk, mēs sakam tā, kad ir jātaisa 200-nieks, 200 PV, tas ir jau pirmā lielākā nautiņa, ko tu vari nopelnīt. Kāpēc tā? Jo 200 PV, mēs pirmos 70 no tava 200-nieka reiķinām, kā jau te, ar 0,4 un dabūjam tev 14 eiro, jo tas būs vienmēr paši pirmie 70 PV, vienmēr būs viens un tas pats, tev 14 eiro. Bet pēc tā, atlikušie 130 PV, jau mēs reiķināsim ar 0,8, tas būs jau 104 un dalīsim ar 2, kur jau tu saņemts 52 eiro atkal klāt savam 104, nevis 114, bet 14 eiro. Plus mums kompānija tā dod tādu iespēju, kad viņi mums dod dāvanu naudu. Un pirmā dāvanu nauda ir no mūsu pirmajiem 200 PV. Tas ir 45 eiro, dažreiz varbūt 42, 41 ir atkarīgs no kursa. Nu, lūk, un tagad, ja mēs visu šito saskaitam kopā, 14, 52 un 45, mums ir pie 110 eiro, ko tu jau esi saņemts par saviem 200 PV. Tas ir super! Bet, tas nav viss, ar to viss nebeidzas. Un ik pēc 200 PV, komanda dod tev atkal dāvanu naudiņu. Piemēram, 400 PV, tev dabūs 135 plus 90 eiro dāvanu naudiņā, kas ir kopā 225. 800 PV ir 280 plus 180 naudiņā, jau ir 460 eiro, ko tu nopelni. Bet var pelnīt vēl vairāk. Kā? Skaties. Nu, lūk, būvējam komandu. Kāpēc būvējam komandu? Jo tad tik tiešām sākas actions, kur tu tiek tiešām pelnīsi vēl vairāk. Un, protams, tas ir šādi. Piemēram, šeit būšu es. Zem manis jau ir pieci cilvēciņi komandā.
bet divi no tiem nav aktivizējušies. Viņi ir tikai reģistrējušies kā reģistrētie, bet nav aktīvi ar 775. Tad man ir divi ar 75, kuri jau ir aktīvi menedžeri, un viens jau ir 200-nieciņš. Par katru aktīvo savā komandā tu nopelni 12 eiro. Tas nozīmē, tu nopelni par šiem trijiem 12 eiro, bet katra, bet par šiem neko. Bet tad vēl iet papildus, ja tev komandā ir 5 aktīvi cilvēciņi, kas ir uztaisījuši vismaz 75, tu jau saņem 60 eiro, plus kompānija atkal tev dāvinās naudiņu, un tas ir 50 eiro. Superīgi, vai ne? Nozīmē, tu nopelni 60, plus tev 50, plus, protams, ir cashbacks un dāvinu nauda. Naudiņa tik tiešām var nopelnīt, ja tu strādā un dari visu pareizi, kā ir jādara. Bet tad ir par 7 cilvēkiem 84, kompānija jau dod vēl 100. Par 9 cilvēkiem ir 108, plus kompānija dod 150 klāt. Par 12 cilvēkiem ir 144, plus jau 200 eiro klāt, un par 15 cilvēkiem ir 180 un plus 250 eiro klāt no kompānijas. Kas ir grupas apjoms? Grupas apjoms ir tad, kad tavi personīgie PV, ko tu esi uztaisījis, vai kādi klienti pie tevis nav, un tu taisi ar savu ID, tas ir tavi PV, un plus cilvēki, kas tevi ir apakšā, taisa vēl PV, tas viss iet vienā kopējā grupas apjomā, no kura jau sākas kvalifikācijas. Kvalifikācijas mums ir dažādas un sadalītas ir punktu skaitos. Pirmā kvalifikācija mums sākas ar 752, tas ir masterītis, un jūs saņemat 7% no kopējā grupas apjoma. Tad ir 1500 PV ir Master Pro, kur jūs saņemat 14% no kopējās grupas apjoma. 2500 PV jums jau ir zvaigzne, kur jūs saņemat 21% no kopējās grupas apjoma. Un ir 3000 PV, tas ir Star Pro, zvaigzne Pro, kur jūs saņemat jau 25% no kopējās grupas apjoma. Tas nav lieliski. Kā to izrēķināt? Mēs ņemam, piemēram, 750, mēs reizinām ar 0,07 jūsu procentiem un dalam ar 2, tas ir 26 eiro, jūs dabūjat vēl klāt papildus par to, ka jums ir kvalifikācija, plus neatmirst, ka jūs nopelnat par saviem cilvēkiem kompānijā, plus ko jums par jums cilvēkiem jūsu komandā, plus ko jums kompānija maksā, plus jūsu cashbacks un dāvanu naudiņas. Tas ir superīgi. Bet pēc Star Pro nekas nebeidzas un vēl ir un ir kvalifikācijas, uz kurām iet, uz kurām sniegties un uz kurām darīt visu, lai tu tik tiešām to vari sasniegt un vari pelnīt un dzīvot, kā varbūt tu tik tiešām beidzot gribi, jo mums katram ir savi mērķi un savas vēlmes un savi sapņi, un darot mēs tikai tās varam piepildīt. Nu, lūk. Tad tālāk mums ir viens S. Viens S ir, kad tev ir komandā jau viena zvaigznīte, un atlikušais komandas grupas apjoms ir 2500 PV. 2S. Mums jau ir jābūt divām zvaigznītēm komandā un 2000 PV, un DS ir 3 zvaigznes un 1000 PV kopējais, atlikušās kopējās komandas apjomam jābūt. Tad vēl jūs varat, iespējams, citreiz cilvēki teiks vārdu Bonkaviks. Bonkaviks ir tas, par ko jau es tikko runāju. Bonkaviks ir apzīmējums pa atlikušajiem, atlikušais apjoms pēc jūsu zvaigznes, tā kā šeit, piemēram, ir viena zvaigzne, bet jūsu atlikušais komandas PV apjomams ir jābūt
2500 PV, tas ir bonkerīgs. Nu, lūk, bet arī pēc DS nekas nebeidzas, un jūs varat augt vēl augstāk, un tas jau ir DT. DT jums ir jābūt 5 zvaigznēm jūsu komandā. DT1 ir jābūt 5 zvaigznēm, bet vienai no tām zvaigznēm jau ir jābūt DS kvalifikācijai. Tālāk ir DT2. DT2 jau ir atkal 5 zvaigznes, bet divām jau no tām zvaigznēm ir jābūt DS-am. Un DT3 ir jābūt 2 zvaigznēm un 3 DS-iem. Un tad jau ir atkal citi aprēķini. Nu, lūk, un vēl ko komanda ir, nevis komanda, bet kompānija ir uztaisījusi tādu kā challenge, ne challenge, kad, ja 10 mēnešu no vietas tu noslēgsi DS kvalifikāciju, tad pēc tiem 10 mēnešiem viņi tev vienkārši samaksās 13 tūkstoši par to, ka tu stabili 10 mēnešu no vietas bija vienā kvalifikācijā un stabili viņu noslēdzi. Un par to tev ir 13 tūkstoši eiro, vai arī, ja tu izdalies 10 mēnešiem, tas ir 1300. Nu, lūk, tas ir mūsu marketinga plāns, mūsu NL kompānijai. Un es tev izstāstīju visu, kā tas darbojas un kā tu tik tiešām vari reāli pelnīt. Bet, ja tev ir, protams, vēl jautājumi, droši griezies atpakaļ pie manis. Es tev vēl visu izstāstīšu, pāriesim visiem pāri atkal, lai tu saprastu tik tiešām kārtīgi. Un tu to varētu stāstīt un mācīt savai komandai, saviem komandas cilvēkiem, lai tev būvējas liela, stipra komanda, un mēs visi forši varam pelnīt. Jauku tev dienu! Atā!